Brīvdienas naktī Inču kalnkārtības sargi atgriezušies savā bāzes vietā jeb ēkā, kur atrodas arī vietējais policijas iecirknis, un turpat pagalmā pamanījuši kādu Audi, pie kura atradušies divi vīrieši ar acīm redzami aizmiglotiem skatiem. Viens no kārtības sargiem devies pie auto un uzrunājis abus vīriešus. Viņa atbilde un izturēšanās apstiprinājusi aizdomas, tādēļ policists skaidri un gaiši norādījis, ka šādā stāvoklī nekur braukt nedrīkst. Lai inspektori pēc sarunas nolēmuši vēl brīdi uzgaidīt, pēc neilga laika saņemts kāds izsaukums. Tādēļ kārtības sargs vēlreiz devies pie Audi. Meto mašīnu nostoju meklēju šoferi. Mums tagad jābrauc, lai nav tā kā visu laiku jāsēž. Tu braukt nevari. Saprati? Nebrauksi. Uzzvani, lai atnāk šoferis tev. Vēl pār 10 minūtes un kārtības sargi paveikuši savu uzdevumu jau atkal stūrējuši iecirkņa virzienā. Taču šoreiz pat līdz pagalmam nav tikuši. Nu, kāpēc tu brauc? Ar kājām varēja aiziet? Jā. Garlaicīgi bija? Nu, nav, man tas atzinās. Ar kājām varēja līdz Smilšu ielai aiziet? Kāpēc ir jābrauc ar mašīnu? Tev taču piegāja, pabrīdināja, nebrauc. Apsolīja nebraukt. Neapsolīja, gribējās ļoti braukt, ja? Kā tu nevar aiziet ar kājām? Viņš varēja doties tur ar kājām, kā mēs arī viņam ieteicām, pirms viņš kāpa automašīnā un vadīja viņu, bet nu, viņš izvēlējās grūtāko ceļu tā sacīt. Pēc šī brauciena Audi uz kādu laiciņu nāksies nolikt pie sētas, jo par šādu pārkāpumu draud vairākus gadus ilgs liegums sēsties pie autostūras, ko papildinās arī ievērojams naudas sots.